Kas tu esi un no kā tu baidies? Lai tu vari pateikt man savu vārdu? Tu tiešām neko neatceries? Aizver atstiņas un smaidi, jo tagad tiešām būs bailīgi. Zeme atvērsies, kalni pazudīs, mēnes un zvaigznes nodzisīs, pat putni apklusīs un zivis pārstās nārstot. Vai tu dzirdi? Latviju dzīvnieks jau nāk! Mūžība kļūs par mirkli un mirklis kļūs par mūžību. Sāpes pāries rētas sadzīs, bet gods un slava paliks mūžīgi mūžos. Un tev ir jāzina, ka vienmēr ir vērts dēļ kaut kā dzīvot vai mirt. Leģendārais roka huligāns Jānis Bukums. Nu ir atgriezies mājās mūzikā. Dzīves un savādāks.